Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē? Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam? Fēka problēma. 21. Gadsimtā tā jau ir vēsture. Noteikti daudz tā teiks par jautājumu, par kuru mēs tūlīt jau diskutēsim. Bet vai tiešām? Vai sievietē Latvijā ir tādas pašas iespējas kā vīrietim? Un vai vīrietim ir tādas pašas iespējas kā sievietē? Mani sauc Ēvalds Dukuls un sveicināti būrī. Vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Teiksiet, ka ar dzimumu līdztiesību Latvijā viss ir kārtībā? Tad padomājiet pie sevis, kā rīkosieties, ja jūsu bērna auklītes darbam pieteiksies vīrietis. Kā rēģējāt brīdī, kad uzzinājāt, ka par iekšlietu ministri strādās vizuāli smalka un trausla sieviete? Un ko sakāt tad, kad kāds kolēģis vīrietis pavēsta, ka bērna kopšanas atvaļinājumā dosies nevis sieva, bet viņš? Šīs reizes tēma – dzimumu līdztiesība. Kas ir būris? Būtiska tēma divi dalībniekiem, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Viņus bieži redzēsiet skolu ēdnīcu virtuvēs, bet ne pie smalku restorānu plīts. Jo smalkos restorānos tā ir tikai klasiskā vīriešu profesija. Šodien mums vienā pusē ir Svetlana Riškova, šefpavāra. Sveicināti! Sveicināti! Ja var ticēt statistikai, tad viņam līdzās ikdienā ir vismaz 9 sievietes, jo Latvijā no kadriem 10 skolotājiem tikai viens ir vīrietis un pārsvarā sporta skolotājs. Otru pusi pārstāvēs Pāvels Pestovs, tīmijas skolotājs. Sveicināti! Labdien! Paldies jums, ka jūs piekritāt būt kopā ar mums būrī un pauz savu viedokli, kā tad ir būt vīrietim un sievietei Latvijā. Jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu izraudzīti 9 neatkarīgie novērotāji, kas klausīsies jūsu teiktojas argumentos un raidījumā gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais ietekmēs viņu viedokli un varbūt kāds arī savu pārliecību mainīs. Un tāpēc jautājums jums, vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībnieki. Kāds ir jūsu viedoklis? Vai ir profesijas un pienākumi, ko vislabāk var veikt tikai viena konkrēta dzimumu pārstāvja? Balsojam! Paldies par balsojumu! Bet pirms mēs parādam rezultātus, es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Ervin, jūs nobalsojāt, ka jā, ir profesijas un pienākumi, ko vislabāk var veikt tikai viena konkrēta dzimumu pārstāvi. Kāpēc? Es pat teiktu, ka nevis nevar veikt, bet drīzāk laikam maigāk jāsaka, ka nevajadzētu veikt. Ir atsevišķas lietas, kas ir tīri balstītas uz veselības lietām. Kaut gan arī tīri konkrēti, vai kāds no mums var iedomāties, ka modeļu biznesā kaut kādas vakarkleitas, ja kāzas kleitas, pēkšņi demonstrēs vīrietis. Kaut gan laikam ir to var, bet vai tas būs tā adekvāti un ir arī kaut kādas specifiskas lietas, ko izmanto tikai viens vai otrs dzimums. Un tāds ir tas īsais stāsts, ja, kad viens ir tīri uz fizioloģiskām un dabiskām atšķirībām, kur teikšu, jā, nevajadzētu drīzāk kaut kādus darbus darīt.
Un otrs ir laikam arī kaut kādas specifiskas lietas, kas ir piemīt tikai vienam vai otram dzimumam. Jā, paldies jums par jūsu viedokli. Paula, savukārt jūs nobalsojāt, ka nē. Kāds ir jūsu arguments? Tas, kāds cilvēkam ir dzimums, galīgi neiegražo iespējamās kompetences, proti jebkurš cilvēks var apgūt pa lielam jebko un veikt jebkuru darbu, vai jānoteikti fizioloģiskais aspekts būtu jāņem vērā. Tomēr es uzskatu, ka tā arī ir tikai niance un darbam būtu jābūt paveicamam jebkuram, neatkarīgi no dzimuma. Paldies par jūsu viedokli. Būs arī interesanti pavērot raidījumu gaitā, vai dalībnieki spēs jūs pārliecināt, savu viedokli mainīt. Bet kopumā pat labi un pieci cilvēki no jums uzskata, ka ir profesijas un pienākumi, ko vislabāk var veikt tikai viena konkrēta dzimuma pārstāvi. Un četri cilvēki uzskata, ka nē. Vai varēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Un būra pirmo raundu sāksim ar jautājumu, kas tad ir dzimumu līdztiesība? Vai līdztiesība nozīmē vienādību it visā? Un ja nē, tad kur vilkt to robežu? Svetlana, kā jūs uzskatāt, vai dzimumu līdztiesība nozīmē vienādību it visā? Jā, es domāju, ka principā jā. Klausoties un vērojot balsošanu pirms tam, es domāju, ka es drīzāk nobalsotu par to līdztiesību nekā, ka darbu var veikt jebkurš. Bet ja mēs aizējam detaļās, tad noteikti katram ir sava loma. Tas ir gan dzīvumiem, gan vispār. Katrā sabiedrības, teiksim, slānī ir sava loma. Bet kā es domāju, vai sieviete jādara visu to pašu, ko arī vīrietis dara? Viņa var darīt. Vai ir jādara, tas ir cits jautājums. Pāvel, kāda ir jūsu nostāja šajā jautājumā? Man liekas, ka pirmkārt tas nozīmē, ka ir iespējas to darīt. Ja tas nenozīmē, ka mums katram jādara absolūti viss, bet tas nozīmē, ka es rīt, ja es izdomāšu startēt tur, kur es gribēšu pret profesiju, jebkuru, tad man ir iespējas to darīt. Un tad ir jautājums, cik labi vai slikti es to varēšu izdarīt, kas būs atkarīgs no manam prasmēm, zināšanām, kompetencijām. Tad, Pāvel, vai lomas pēc dzimuma vispār ir aktuālas, vai tomēr visi, kā mājās, tā profesionālā dzīvē, var darīt visu? Es domāju, ka īstenība tieši mājas apstākļos atspoguļojas tas, kā mēs īstenība domājam par dzimuma līdztiesībām. Jo mēs varam skaisti sarunāties par profesijām, bet ja mājas tā kā mēs tā nedaram un nejūtam, ka tā vajadzētu darīt, tad īstenībā, es domāju, tad vai nu mēs mēlojam sev, vai nu mēs mēlojam citiem. Tā kā es noteikti piekristu tam viedoklim, ka gan profesionālajā dzīvē, gan arī mājas tas sadalījums var būt absolūti vienāds. Jā, Svetlana, sakiet lūdzu, vai sabiedrība nenicina vīrieti, kurš pilda, tā teikt, sieviešu pienākumus? Es domāju, ka sabiedrība ciena tādu vīrieti, nevis nicina viņu. Vismaz Latvijā. Jā, mēs runājam par Latviju noteikti. Kāpēc jūs tā domājat? Es no savas pieredzes, no saviem draugiem, no kolēģiem, es redzu, kas notiek apkārt. Un es arī pati cienu vīrieti, kurš varētu pildīt kaut kādu teorētiski sieviešu lomu. Es neuzskatu, ka viņi ir sieviešu. Jā, pieņemsim, uztaisīt ēdienu mājās vai nolasīt grāmatu bērniem vakarā un tā tālāk. Pāvel, jūs esat skolotājs skolā. Vai jums nācās saskarties ar kaut kādu, es neteiktu, diskrimināciju, bet tādu nicināšanu no kolēģu puses vai no sabiedrības puses? No kolēģu noteikti nē. Visi bija, protams, tā kā skolas ietvaros noteikti priecīgi, ka vispār ienāk tieši vīrietis skolā. Bet vispār no paziņām bija tādi gadījumi, ka nicināšanu es neteiktu. Bet tāda bišķi neizpratne, kāpēc es tādu tieši profesiju esmu izvēlējies. Un vai tiešām es esmu izdarījis pareizu izvēli, ar kaut ko tādu es esmu saskaries īstenībā. Nevis to cīmību, bet to skolotāju, ja? Jā, protams, jā, jā. Tas, ka es strādāju skolā, īstenībā, kāpēc es tieši tur esmu startējis, nevis tur uz ķīmijas rūpniecību vai vēl kaut kur. Tādi jautājumi ir bijuši ar tādu domu, ka īsti, vai tiešām. Un kā jūs domājat, vai
mums ir jāpieturās pie tādas nu, tradicionālās lomu sadales, vai mēs varam būt atvērti tādām jaunām izaugsmēm? Nē, nu es noteikti būtu atvērts pret to, ka tas ir par nu, sociālo konstrukciju, kuru mēs paši esam uzbūvējami. Nu, ja mēs paši esam uzbūvējuši, tad mūsu nu, tā kā spēkos ir arī šo konstrukciju salauzt un ar laiku nu, tā kā pakāpeniski skatīties noteikti atvērtāk. Nu, jo no skolas viedokļa es domāju, ka tāda nu, nelīdzsvarots īstenībā, nu, nelīdzsvarota attiecības starp sievietēm un vīriešiem nu, pret bērniem ir ar negatīvu zīmi nekā ar pozitīvu. Jo tas izraisa atkal nu, skolēniem arī tādu nu, pieredzi, ka īstenībā šī profesija ir sieviešu, jo viņš reāli neredz, ka tur būtu tajā skolās nu, vīrieši. Protams, ka es uzreiz nekļuvu pa šefpavāru, bet tikai pa pavāru, jā, un tad gāju pa tām kapnītēm. Tā kā armijā mums ir gradācija, kā nokļūt līdz augšai. Tikai tad es sāku vērot to, ka vīrieši ir aizvien vairāk un vairāk, un sievietes tomēr mazāk, vismaz smalkajos restorānos. Tādi lūk viedokļi būra pirmajā raundā, bet tagad laiks atkal mūsu sarunā iesaistīt novērotājus, kas klausās un seko jūsu teiktajiem. Balsojam! Paldies par balsojumu. Kā redzam pēc pirmā raunda, novērotāja attieksme nav mainījusies. Pieci cilvēki uzskata, ka jā, ir profesijas un pienākumi, ko vislabāk var veikt tikai viena konkrēta dzimuma pārstāve. Un četri cilvēki, ka nē. Laiks otriem raundam. Un tagad runāsim par naudu. Latvijā uz katru vīriešu nopelnīto eiro sieviete vidēji saņem tikai nedaudz virs 80 centiem. Viens no iemesliem – klasiskās tā sauktās sieviešu profesijas – ir zemāk atalgotas. Pāvel vai ārpus skolas, bet joprojām kā mācības spēkam, vai tad jums nebūtu iespēja nopelnīt tā kā vairāk? Nu, es domāju, ka tas jautājums par atalgojumu nu, ir aktuāls. Tātad, nu, domājot par skolotājiem, divu iemeslu pēc. Nu, pirmkārtām mums skola trūkst nu, tādas karjeras, es teiktu, izaugsmes. Tas, ko Svetlāna, piemēram, ļoti labi pieminēja, ka ir kapnītes, tad skola, piemēram, tādas kapnītes nu, īsti nav. Vai nu tu esi skolotājs, vai nu direktora vietnieks un direktors. Un pa vidu īstenība nav nekas, bet direktors un direktora vietnieks tas ir pavisam kaut kas cits nekā skolotājs. Nu, es gribētu te minēt labu piemēru, Singapūras piemēru, kur ir tādas izaugsmes skolotājiem, kur viņi var kāpt pa karjeras kāpnēm un attiecīgi kāpja arī atalgojums, kur viņi var strādāt ar citiem skolotājiem, kā metodiķi, kur viņi var strādāt tātad, un veidot mācību līdzekļus. Nu, līdz ar to ir kaut kādi pakāpieni. Mums skolā nu, visa sistēma faktiski, es teiktu, trūkst tas, ka ir karjeras kāpnes iespējams. Jā, bet kā jūs domājat, kādēļ tik maz vīrieši strādā skolās? Neapmierina atalgojums, vai tas ir tomēr vairāk profesijas raksturs? Es domāju, ka abi šie iemesli. Nu, pirmais ir nu, sociāli. Es piekristu tam, ka mēs domājam kategorijas, nu, vīrietim ir jāuztur ģimene. Nu, ja mēs paskatāmies uz algu skolotājiem, ar šādu algu nu, ir gandrīz neiespējami uzturēt ģimeni. Otra lieta, nu, stereotipi arī nāk šeit klāt, nu, domājot, ka darbs ar bērniem ir īstenībā, nu, vairāk ir domāts un piemērots sievietam. Es domāju, ka abi šie faktori šeit ir ļoti nozīmīgi. Un kā es domāju, ka pēc pirmskolas izglītības iestādēs ir vēl mazāk vīriešu, bet augstskolās tomēr vīriešu ir vairāk? Es domāju, ka tieši tie divi iemesli, ja mēs paskatāmies, pirmskolas algu līmenis vēl ir mazāks, bērni ir mazāki, un tas nozīmē, ka mēs vēl vairāk saistām nu, ar mātes gadību, ar to, ka sievietē ar to jānodarbojas. Un augstskola viss mainās divu iemeslu dēļ. Tātad, nu, pirmkārtam tas algu kategorija ir labāka, un otra lieta, ka tur jau nāk pieaugušie cilvēki, ar kuriem nu, strādāt ir, es domāju, arī kaut kāda mēra vienkāršāk. Un trešā lieta, nu, tur nāk arī
cita veida darba raksturs. Tur nāk pētniecība ļoti bieži. Nu, un citi tādi īstenība lietas, ar ko cilvēki var nodarboties. Un tad kas jūs noturu skolā? Kāpēc joprojām strādājat? Jā, nu man noturu skola tur droši vien vairāki konteksti. Es pirmkārtam, nu esmu pabeidzis šo skolu, Rīgas 72. Vidusskolu, un līdz ar to man ir, nu, fantastiska pieredze vienkārši pašam ar šo skolu. Un tāpēc es gribēju šo, nu, pieredzi nodot arī pārējiem skolēniem. Un tāpēc es paliku skolā strādāt. Un īstenībā, nu, tā enerģija un gandarījums ir vēl joprojām aktuāls. Šobrīd es strādāju ne tikai skolā, bet tiešām arī daļu no laika veltu universitātei un daļu no laika veltu Valsts izglītības satura centram, bet kopumā, nu, tā enerģija un interakcija ar bērniem, nu, īstenībā nevar aizvietot. Svetlana, kā mēs zinām, tad skolas ēdniecās pārsvarā strādā tikai sievietes, bet tādos smalkos restorānos par šefpavāri strādā vīrieši. Kādēļ tā? Jā, nu es domāju, ka galvenā atšķirība ir darba laika apjoms. Cik es zinu, ka skolas ēdnīcās vai arī bērnu dārzos vai arī slimnīcās un visa šā publiska ēdināšanas kategorija ir nevairāk pa 8 darba stundām, kas tomēr fiziski ir mazāka slodze. Un manuprāt, tas tomēr ir mazliet mazāk spriedze, jo smalkos vai ne smalkos es nedalītu šeit uz smalkiem restorāniem. Vienkārši restorāna princips ir pasūtījumi pēc šekiem, ir banketi, ir visu laiku stress. Un to stresu tomēr vajadzētu kaut kā turēt vai arī nedaudz mierīgāk uz to skatīties. Manā skatījumā sievietei ir tāda diezgan kopumā, tā kā vidēji statistiski sieviete ir diezgan atbildīga un attiecīgi daudz uztraucās, vai būs vai nebūs. Man arī ir tāds uztraukums, bet es kaut kā cenšos, jā. A vīrietis tomēr uz to stresu skatās mierīgāk un līdz ar to tas viss kaut kā arī tā dabiski sanāk. Un restorānos, protams, ka nav 8 stundu darba laiks. Mēs teorētiski strādājam maiņās pa 12 stundām, ja mēs runājam par restorānu. Vai arī ir arī dažādi citi, teiksim, ekstra stundas, jā, tur papildus maiņas, kāds ir saslimis un tā tālāk. Skolās visu laiku sestdien, svētdien ir brīvs, jā, un var pavadīt laiku ar ģimeni. Restorānos brīvs, tas ir restorāns, ir atvērts visu laiku un tad tev ir ļoti dažādi. Kad pavārs kļūst par šefpavāru, ja mēs runājam par mani konkrēti, par manu pieredzi, vispār par šefpavāru pieredzi, tad ir teorētiski 5 darba dienu grafiks ar teorētiski sestdienu, svētdienu var būt brīvu. Nu, ļoti teorētiski, jā, vismaz grafikā tā ir rakstīts. Un teorētiski 8 stundas darba diena, bet mums visiem ir cietā alga, nu, cik es zinu savus kolēdzes, jā, mēs neskaitam stundas un mēs daram tieši tik daudz, lai mūsu restorāns vai viesnīca vai, nezinu, kafejnīca, visu, kur mēs strādājam, lai būtu labs līmenis, visu laiku kvalitāte, viss kārtībā ar grafiku, ar pasūtījumu, un tikai tad es varu mierīgi iet mājās, jā? Nu, tāpēc tas ir ļoti atšķirīgi. Jūs teicāt, ka skola ēdnīcās ir tāda mazāka slodze nekā restorānos. Fiziskā, jā. Un kā sestdienās, svētdienās var pavadīt laiku kopā ar ģimeni. Bet vai tad nav tā, ka arī atnākot pēc darba uz mājām ir tā slodze lielāka sievietēm? Jāuzkopj māja, jāizmazgā trauki? Nu, pēc savas pieredzes, kad es atnāku mājās, ja mēs salīdzinām ar restorāna pilnu darba grafiku, tagad Covid laikā ir vismaz liet savādāk, bet visu pirms Covid laiku darbā bija daudz lielāka slodze, man neliekas, ka mājās ir tik sarežģīti. Bet ja mēs izlīdzinātu algu sieviešu un vīriešu profesijās, vai sievietes turpinātu tiekties pie vīriešu profesijām? Es to daru nedēļa algas, noteikti nē. Es ļoti mīlu savu profesiju. Es zināju, ka es kļūšu pa pavāru no 5. klases, un es absolūti nezināju, cik man maksās vispār. Un kad es atnācu uz pirmo darbu, uz to viesnīcu, kur es pavadīju 5 gadus, es paprasīju par algu, tas bija mans pēdējais jautājums. Nu, varbūt es neesmu visi, bet nu, tā man bija, jā. Izvēloties savu pavāru komandu, tad cik liela nozīme dzimumam ir jūsu acīs?
Labi, pavisam godīgi ar vīriešiem man strādāt ir vienkāršāk, viņi mazāk apvainojās, viņi tomēr fiziski ir spēcīgāki, tas ir fakts, jā. Protams, ka viņš izturēs to, nu, to maiņu teorētiski, jā, nu, tā videi statistiski vieglāk un tā kā drošāk. Bet atkal sievietēm mūsu kolektīvos ir liela nozīme, jo, kā es jau teicu, mums ir fizisks tāds smagāks darbs un kaut kas smalkāks, jā. Ir kaut kas vairāk tā kā atbildīgāks un vairāk tā kā apjoms. Un tad es cenšos to visu sabalansēt. Un tad ir vislabākais kolektīvs. Un šobrīd jautājums būs jums abiem. Kā jūs uzskatāt, vai visas profesijas un karjeras pakāpes ir piemērotas abiem dzimumiem? Nē, nu es noteikti domāju, ka jā. Es jau, nu, tā kā es teicu arī iepriekš, nu, viss ir mūsu galvās. Mēs paši būvējam, nu, sociālas konstrukcijas un sociālas, nu, pieņēmumus, kā tad mums jādarbojas un kas kādam pieder. Man liekas, ka ļoti nozīmīgi, ka mēs sākam vienmēr ar to, ka, nu, noņemam tas barjeras un pasakam, nē, īstenība tādu profesiju nav, visas profesijas ir atvērtas visiem. Nu, man, nu, tā ātruma ienāk uzreiz doma arī par bērniem, nu, par skolēniem. Tāda nozīmē domāt, ka man ir bijuši gadījumi, kad vecāki paši atnāk un saka, nu jā, man tur neveicas matemātika, tāpēc manam bērnam arī nē, nu, un tāpēc īstenība nav ko sagaidīt. Man liekas, tas ir pats briesmīgākais, ko, nu, tā kā mēs paši varam uzbūvēt barjeras, pasakot, ka īstenība ne visi var apgūt, ne visi var iemācīties. Un ja mēs no tā sākam, nu tad bieži vien, man liekas, arī rezultāts ir tāds, kuru mēs paši prognozējam. Kopumā, jā, es domāju, ka jā, nav nekas neiespējams. Kā es jau teicu iepriekš, kad viss ir atkarīgs no rakstura, no ambīcijām un no kaut kādas fiziskās sagatavotības, ja mēs runājam pa fizisko. Jā. Pārējā ziņā, ja mēs nerunājam pa fizisko, absolūti vienalga manā skatījumā. Tādi lūk ir viedokļi. Tagad dosim iespēju iesaistīties mūsu novērotājiem. Atgādināšu, ka šai reizē meklējam atbildi uz jautājumu, vai ir profesijas un pienākumi, ko vislabāk var veikt tikai viena konkrēta dzimuma pārstāve. Balsojam! Paldies par balsojumu! Kā redzam, viens cilvēks savu viedokli mainīja. Šobrīd 5 cilvēki uzskata, ka nav profesiju un pienākumu, ko vislabāk var veikt tikai viena konkrēta dzimuma pārstāvja. Un 4 uzskata, ka tomēr ir. Vai kaut kas mainīsies nākamajā raundā, to mēs drīz uzzināsim. Bet šobrīd mēs dodamies tālāk. 3. Rauns. Un trešajā būra raundā par daļu no jautājuma, kuru uzdoda mūsu novērotājiem. Par pienākumiem. Vai iespējama dzimuma līdztiesība it visā, arī pienākumos, piemēram, mājā un ģimenē? Svetlana, ja algotu darbu strādā abi ģimenē, kā jāsadala mājas pienākumi? Visi dara visu, vai mēs strikti nodalām, ka vīrietis, piemēram, mazgā logus un sieviete mazgā grīdu? Nu, mums ir laikam tā, ka visi dara visu līdz brīdim, ka es kaut ko nevaru pacelt no fiziski, jā, laikam tā. Bet organizatoriskās lietas mums konkrēti ir vairāk tā kā uz mani. Man ļoti patīk komunicēt, sarunāt un atrast kādu atlaidi vai kaut ko vēl tādu. Bet, nu, jā, par fizisko, protams, nu, es varu ne visu izdarīt. Mums ir privātmāja un līdz ar to tur ir daži darbiņi teoretiski, kuri, nu, bet... Ja vajag, es arī tīru sniegu, es daudz ko daru, daudz bērnībā nodarbojās ar sportu, nevaru sūdzēties par savu fizisko sagatavotību kopumā. Jā, bet ja mēs nerunājam tikai par jums, bet kopumā, kā ir jāsadala tie pienākumi? Uzkopšana, ēst gatavošana un tam līdzīgi? Nu, man liekas, ka ir tikai godīgi, kad mūsdienās, kad ir tā pasaule tik ātra, jā, un tik daudz, kas notiek un ir jābūt visur vienā laikā, tad tam, kam ir konkrēti tagad laiks uz to, būtu tikai godīgi, ka tas to arī izdara. Tas, man liekas, ir kā arī darbā, jā, sarunā sadala pienākumus tieši konkrēti tagad, šodien, šonadēļ un aiziet. Vai mājās kāds ir galvenais, tāpat kā arī restorānos?
Vīrietim jājūtās, ka viņam ir jābūt galvenam. Nu, vismaz tā kaut kā morāli. Nu, sieviete pēc dabas viņa ir tomēr maigāka un dažreiz, jā, slikta gara stāvokļa dēļ vai vēl kaut kā liekas, vai arī iejūtās restorānā tik ļoti daudz lomā atnāk mājās un joprojām ir tas galvenais, jā, tad ir jāmēģina kaut kā nomierināties, jā. Tas notiek, protams, jā, tāds notiek, visi mēs esam cilvēki, bet es ļoti cenšos laiku pa laikam atcerēties. Jā, tomēr kaut kā tas nenozīmē, ka es neesmu galvenā, bet man jābūt tai maigākai un tādai, jā. Pāvēli, vīriešu lomi ģimenē, kādu to redzat? Nu, praktiski mūsu ģimenē ir, nu, tiešām sadalīts, jā, un man ir pieredze gatavot, nu, sliktāk vai labāk, nu, un pieredze arī uzkopt, nu, protams, tur tā kā dzīvokli arī, labāk vai sliktāk, nu, man liekas, ka mums bija, nu, personīgai ģimenei bija liels izaicinājums ar visu tikt galā, kad mums piedzima dvīņi, un līdz ar to tur, nu, ļoti, ļoti kas pārkārtojas. Lai vispār, nu, tiktu galā un samanedžētu visu to laiku, tad īstenībā, nu, mēs darījām visu, un es mēģināju arī darīt vairāk. Tagad abi strādājam īstenībā algotu darbu, un tāpēc, nu, mēs turpinām viens otru uzpasēt faktiski, ja? Ja es no rīta gatavoju ēdienu, tad sieva, piemēram, vakariņas un tā tālāk. Nu, vienkārši, lai tie darbi notiek, nevis par to, ka tagad mums ir strikti sadalīts, un es, nu, gaidīšu, kamēr nezinu, kas notiks, bet lai tikai neesi to izdarītu. Bet kā jūs teiktu, no kurienes radies pieņēmums un lielā mērā arī prakse, ka rūpes par bērnu ar izšķiršanos gadījumā lielākoties ir tieši sieviešu atbildībā? Nu, pirmkārt, ja bērns ir pavisam maziņš vai vidēji maziņš, nu, viņš tiešām pēc tās mātes, manuprāt, daudz vairāk tiekās. Kaut gan ir ļoti daudz citu piemēru. Es ļoti daudz pazīstu vīriešus, kuri dzīvo ar saviem bērniem. Pēc šķiršanās, nevis pie mātes tie bērni dzīvo, bet pie tēva, tādi gadījumi ir manā pieredzē. Bet kopumā, jā, ja tie ir lieli bērni, kas ir gandrīz 18 gadi, jā, tur, nezinu, 16, 18, tad es domāju, ka īpaši lielas atšķirības nav, un tur ir vairāk organizatoriskais faktors, kurš dzīvo tuvāk skolai, kam ērtāk aizvest. Es domāju, ka tādi faktori tur ir daudz aktuālāki, ja labas attiecības ar visiem. Es arī domāju, ka 16 un 18 gados bērniem varētu paši pieņemt lēmumu. Nu jā, tieši tā, bet maziem bērniem, jā, es domāju, ka noteikti viņiem visiem gribētos vairāk dzīvot ar māti. Nu, tas tā no dabas mums dots, mēs esam cilvēki. Jā, paldies. Un, Pāvēl, kā jūs domājat, kāpēc tāda situācija ir? Jā, es domāju, viens faktors droši vien saistīts ar to, ka arī, nu, kā tas ir, kā pienākumi ir sadalīti, nu, tā kā mājas pirms, piemēram, nu, šķiršanās un vēl kaut kādam lietam. Un tad jau tikai loģiski, ka tā, nu, tradīcija kaut kāda mēra tiek turpināts. Nu, respektīvi, ja vīrietis ir vairāk, piemēram, darbā un sieviete vairāk velta laiku bērniem, tad ir, nu, tikai loģiski, ka tava pašu bērni arī sagaidīs pēc tam. Un mainīt, nu, tas ir droši vien vienošanas vienkārši jautājums. Paldies jums par viedokļiem. Un ar to arī noslēdzam šo kārtu un atkal vārds mūsu novērotājiem. Balsojam. Paldies par balsojumu. Pēc trešā raunda novērotāja viedoklis nav mainījies. Četri cilvēki uzskata, ka jā, un pieci, ka nē. Laiks ir noslēguma raundam. Svetlana, Pāvel, pirms liekam punktu šīs reizes būra duelī, jums vēl pēdējā iespēja paust savu viedokli. Gandrīz divus gadus dzīvojam pandēmijā. Kā šis laiks ietekmē jūsu profesiju un vai arī redzat sevi nākotnē darām to paši? Jā, mūsu profesija tas skāra ļoti, ļoti, vispār visu ēdināšanas sfēru. Pirmajā vilnī daudz zaudējuši darbu, man paveicās. Es sākumā pārdzīvoju, ka es neesmu virtuvē, un tad es saprotu vienu dienu, ka man sāk zvanīt daudz draugi vai pavarku biedri, valde un tā, ka daudziem nav darbs un vispār nav saprotams, kas ir jādara. Un es tajā brīdī biju jau tajā projektēšanas birojā, kas nodarbojās ar virtuves profesionālo projektēšanu tehniku, un tad es sapratu, ka man ļoti paveicās, un es varu
tātad apvienot mūsu pavāru kluba darbu, kas ir saistīts ar treniņiem, kas ir tā kā sports, jā, mēs braucam pavāru konkursos. To es arī daru, tāpēc esmu šajā jakā, jo tas ir viens no konkursiem, kur mēs esam bijuši pagājušajā gadā. Bet daudziem maniem kolēģiem darbs tiešām diezgan ilgu laiku nav bijis, jo, kā mēs visi zinām, iekšā zālēs viesi sēdēt nevarēja. Augstā ziemā, protams, ārā terases neko nevarēja un arī nebija atļauts terases diezgan ilgu laiku. Daudzi sāka nodarboties ar izbraukumu tirdzniecību vai street foodu buseņiem un tādām lietām, bet tas arī nebija tik ļoti... teiksim, peļņu nesošais pasākums, jā, tā kā daži mani tādi vairāk pazīstami sabiedrībā kolēdzi filmē raidījumus vai pārtaisa konceptu par ražošanu vai aizbrauca ārzemēs, diemžēl strādāt, un daži vēl joprojām ir ārzemēs, neskatoties uz to, ka vasarā varēja strādāt restorāni, vismaz kaut kādā režīmā. Jā, tā kā tas ir skāris visus, gan sievietes, gan vīriešus, tur nav runa par to mūsu šodienas jautājumu, jā, bet kopumā, protams, ka šefpavāri un pavāri ir vīrieši, un tie cilvēki ir zaudējuši iespēju pelnīt iztiku savai dzimenei. Tas, laikam, attiecās uz mūsu šodienas jautājumu, tas bija diezgan sāpīgi, un arī joprojām nav sakārtots, protams. Pāvils, sakiet, Lūdzu, kā jums bija tas attālinātais mācību process? Jā, nu tā noteikti bija absolūti jauna pieredze. Nu visi skolotāji īstenībā vienu dienu čikšun bija gatavi un mēģināja strādāt attālināti. Es domāju, ka tā pieredze bija ļoti izaicinoša un arī nu, īstenībā nu, pietiekami smaga skatoties, jo mazāks bērns. Jo mazāks bērns, jo mazākas iespējas interaktivitātei, jo mazākas iespējas saziņai kvalitatīvai. Nu, pat cik es vairāk strādāju vidusskolas klases, man bija 12. Klases, man tā situācija bija nozīmīgi labāka, ja salīdzina tos kolēģus, kuriem ir 1., 2., 3. Klases, kur vispār bērni atnāk tikai uz skolu un vienīgais, ko viņi redz, tas ir monitors. Nu, spēku izsīkums noteikti, zemāka kvalitāte noteikti, bet, nu, protams, arī ir pozitīvs, kā diezgan raiti mēs esam apguvuši, nu, kā skolotāji, kā saima. Diezgan raiti esam apguvuši noteiktas prasmes, kas īstenība šobrīd nu, paliks ar mums uz visu laiku, teiksim tā. Un es redzu, ka attālinātajām mācībām ir arī sava vieta visai izglītības procesā, bet nu, tas tā noteikti nevar būt pamatforma. Paldies par šiem argumentiem un arī paldies, ka padalījāties ar savu redzējumu par to, cik līdztiesīgi Latvijā ir vīrieši un sievietes. Skaidrs arī, ka vēl ir daudz un dažādu aspektu, ko šai reizē neaplūkojām. Bet pirms mūsu novērotāji paudīja savu galīgo viedokli par šo jautājumu, lūk vēl papildu argumenti. Aleksandrs Vorobjovs ir skolas direktors, savukārt Agnese Gaile ir eksperte labklājības ministrijā. Temats par dzimumu līdztiesību ir ļoti aktuāls, īpaši izglītībā pēdējos jau vairākas 10 gadus, tāpēc ir veikti daudz pētījumu. Viens no tiem atbildē uz jautājumu, kāpēc vīrieši ļoti reti izvēlās strādāt par skolotājiem, par pedagogiem tieši sākuma izglītībā vai vēl jau vairāk pirmskolas izglītībā. Galvenais iemesls, ko atbildē aptaujā, ir, ka ir šis stereotips par to, ka skolotājs mazāka vecuma bērniem asociējās ar tādu kā mātes lomu un vīrieši nelabprāt to uzņemas. Otrs būtiskākais arguments bija tas, ka ir šis sabiedrības spiediens par to, ka tas tev nav piemērots, ka tev ir piemērotākas profesijas, ko izvēlēties, un tikai trešajā vietā ir atalgojuma jautājums. Manuprāt, šī dalīšana sieviešu un vīriešu profesijās ir nu, samērā bīstams process, tāpēc, ka tad, kad sabiedrība uzspiež to, ka piemēram, ka sākuma skolā drīkst strādāt tikai 3% vīriešu, mēs pazaudējam potenciāli labākos skolotājus starp vīriešiem, jo viņi izvēlās citas sev piemērotākas profesijas kā uzskata sabiedrība. Un otrādi, inženieru zinātnē savukārt neienāk pietiekams skaits meiteņu, kuras ir ļoti talentīgas matemātikā, citās eksaktajās zinātnēs, un viņas varētu kaut ko izgudrot un atklāt, bet viņas izvēlās citu profesiju. Protams, ka es saskāros ar visiem šiem jautājumiem par to, ka tā taču nav vīriešu profesija, un nu, vai tu labi izdomāji, kur tu strādās, un tā tālāk. Īstenībā manā pieredzē aptuveni
90% cilvēku bija ļoti pārsteigti par šo izvēli, un pārējie 10 bija vai neitrāli noskaņot, vai pozitīvi. Ja salīdzinām arī laiku šodien un pirms 20 gadiem, tad mēs varētu teikt, ka ir daudz kas mainījies, un situācijā daudzās jomās ir tikai uzlabojusies. Tiesiskais rāmis juridiski dzimuma līdztiesība ir pilnībā nodrošināta, un šeit nav nekādas diskriminācijas. Ja mēs skatāmies atkal mazliet no citas puses, no tādas praktiskās dati, pētījumi, cipari, un tie ir tie signāli, kas uzreiz parāda kaut kādas lietas, jautājumus, tēmas, jomas, kurās varbūt ne viss ir līdz galam labi. Joprojām tās ir tēmas par stereotipiem, par sabiedrības informētību un sapratni un izpratni par šiem jautājumiem, par to, kas ir dzimuma diskriminācija, par to, ko drīkst, ko nedrīkst tiksim, jautāt darba devējs, kāds ir darbinieka tiesības darbā, par to, kāda ir situācija, teiksim, darba tirgū kopumā, vai kāda ir darba samaksa atšķirības, tās joprojām ir, un, diemžēl, Latvijai šīta situācija tikai, nu, kādā rāda statistikas dati ir mazliet pasliktinājušies, un pēdējos vismaz, nu, jau 5-6 gadus šī te atšķirība tikai palielinās, teiksim, par sliktu sieviešu situācijai. Ir vērts un jēgpilnāk ieguldīt šo te, nu, tādus pūliņus jaunajā paaudzē, jauniešos, jo tie būs atkal nākamie darbinieki, nākamie vecāki, nākamie valsts vadītāji un politiķi, kuri, nu, var veidot citādāku šo te situāciju, veidot iekļaujošāku sabiedrību, iejūtīgāku pret, nu, atšķirīgo vai, teiksim, pret to, ka jebkuram, ja vien viņam ir vēlme īstenot savu talantu un ideju, neskatoties uz to, kas viņš ir, vai sieviete, vai vīrietis, vai puisis, vai meitene, bet viņš to vēlās, un patiešām tas ir tas, ko viņš dzīvē grib darīt, tad nedrīkstētu būt nekādi ierobežojumi. Lūk vēl papildu argumenti šajā diskusijā. Novērotāji, jūsu pēdējā iespēja šoreiz. Vai jūsu domas pēc nu pat dzirdētā ir mainījušās? Vai ir profesijas un pienākumi, ko vislabāk var veikt tikai vienīgi konkrēta dzimuma pārstāvi? Balsojam! Paldies par balsojumu. Un fināla balsojuma rezultāti ir šādi. 4 cilvēki uzskata, ka jā, ir profesijas un pienākumi, ko vislabāk var veikt tikai viena konkrēta dzimuma pārstāvja. 5 cilvēki uzskata, ka nē, tā nav. Kārli, jūs raidījumu sākumā nobalsojāt, ka jā, un šobrīd savu viedokli mainījāt. Kāpēc? Tas arguments par dzimumu tikai fiziskajām iespējām ir diezgan labs. Bet man mamma mācīja, ja tu kaut ko vēlies, tu var to mēģināt. Un man liekas, ka darba devējiem ir jādod tas tiesības sievietēm, tāpat arī vīriešiem, izmēģināt šīs profesijas, kuras kaut kādā zināmā mērā bijušas vienmēr kaut kāds konkrēts dzimuma profesijas. Un stereotipiem balstīts. Un man liekas, ka tam ir jāmainās. Jo, piemēram, Rebeka Koha sver 58 kg un viņu var pacelt 124 kg. Es nevaru pacelt 124 kg. Es nevaru arī 100 pacelt, bet no tas cistēt. Bet jebkurā gadījumā ir jādod iespēju. Paldies jums par viedokli un paldies visiem novērotājiem par darbu. Svetlana, Pāvel, paldies arī jums! Manuprāt, bija diezgan interesanta diskusija un bija interesanti paklausīties ar jūsu redzējumu. Mēs uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli, taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ar aicinājumu nebaidīties darīt ko jaunu un apgūt nezināmo. Šajā reizē saku jums visu labu. Tiksimies jau pavisam drīz, būrī!